Vācijas populārākā detektīva seriālā Soko Leipcigā jaunā sezonas pirmizrāde 360 TV. 99 gadījumos no 100 tās ir pasaciņas, bet vienā tā ir patiesība. Jā. Nodurta skolotāja, nošauts narkodīleris, nolaupīts mūziķis un gaisā izkūpējis students. Tā ir Leipcigas detektīvu ikdiena. Tas klasisks slepkavības motīvs. Domā, ka Mihals ir slims, tirinizē ģimeni un grib iznīcināt firmu. Taču kā atrast vainīgos? Viņiem ir savas īpašās metodes. Policijā atkāpieties! Šķetinis sarežģītākās krimināllietas seriālā Soko Leipcigā jaunajā sezonā. Darbdienu vakaros bez 26. 360 TV.